Rēzeknes nodā un Lūznavas mūžā ar izstādi telpa atbalstiem tiek iedzīvināta digitālā māksla. Atbalsts efekts atspoguļo netradicionālo nepareizo, kas ir pretstatā vispār pieņemtajiem pareizajiem viedokļiem. Sešu mākslinieku tandēms no Latvijas, Francijas un Īrijas iemieso spēcīgu ziņu sabiedrībai. Šis ir darbs, kurā es mēģinu ļoti vienkāršā veidā paskaidrot cilvēkiem, kas tad īsti ir internets un kā tas darbojas. Nu, tas, kas notiek, principā ir ļoti vienkārši ir divi ekrāni, divi datoriņi, kur ir redzami šeit patās, un katrā vienā datorā ir iekšā informācija ar attēliem, kuri tiek sūtīti uz otra, izmantojot gaismas signālu, kas ir tad, kad gaismiņa jādeg, tad tiek sūtīts balts piksels, un kad gaismiņa nedeg, tad tiek sūtīts melns. Un tas ļoti vienkāršā veidā vizualizē principā jebkuru komunikācijas tehnoloģijas darbību. This work is named Hello World. Darba nosaukums ir sveika pasaule. Šī frāze, šis teikums parasti saistās ar digitālo kultūru, jo kad tu mācies programmēšanas valodu, tad tas ir pirmais kods, ko apgūsti. Šis teikums ir ļoti pozitīvs un cerības viesošs, bet manā darbā burts O mirgo. Šādā veidā parādās pavisam cits teikums – pasaule L. Tas runā ar duālo nozīmi, kas pastāv digitālajās cipartehnoloģijās un valodā. Digitālajās tehnoloģijās var gūt daudz pozitīvu lietu, bet tajā pat laikā tās ir briesmīgas, piemēram, sociālajā tīklā. Tajos ir daudz labu lietu un tikpat daudz sliktu. Digitālie mākslas darbi ir uztverami vairākos līmeņos, kā mākslas žanris, tas radies pateicoties moderno tehnoloģiju attīstībai un to pieejamībai. Arī 3D printētus priekšmetus vai timelapse video var uzskatīt par digitālās mākslas darbiem. Tomēr šī žanra izpausmes iespējas ir ļoti plašas. Sākotnējā izpratne par digitālo mākslu ir digitālo tehnoloģiju pielietojums mākslas darba radīšanā. Es pieļauju, ka digitālā māksla ir viens no laikmetīgās mākslas paveidiem. Tā pastāv jau kopš 70. Gadiem. Digitālā māksla ir diezgan populāra, jo tā ir pieejama interneta vidē, video formātā, sociālajos tīklos. Tā ir saprotama un identificējama gados jaunākajai auditorijai. Šī māksla liek mums apskatīties pasauli pavisam no cita skatu punkta. Liek arī skatīties pašiem uz sevi no cita skatu punkta. Un no tāda skatu punkta, kas līdz šim nav eksistējis. Pieņemsim uz to pašu augu. Mēs varam skatīties ne tikai kā uz augu, kas dod kaut kādu labumu, bet augu, kas līdzinās kaut kādu ideju. Izstāde tapusi projekta Digitālā māksla aptver Eiropu ietveros, kurš noslēgsies vien 2019. Gadā. Izstāde Lūznavas mužē ir viena no pirmajām projekta aktivitātēm. Mākslinieki savus darbus izgatavoja 3 eksemplāros, jo izstāde paralēli ir apskatāma arī Īrijā un Francijā. Projekta turpinājumā paredzēta vairāk izglītojošu pasākumi. Latvijas māksliniekiem tiks piedāvāta iespēja braukt un pastrādāt modernās mākslas jomā Īrijā, Francijā un piedalīties mākslinieku rezidencēs. Pie mums atbrauks mākslinieki no Čehijas varētu būt, arī no Īrijas vai Francijas, un vadīs modernās mākslas seminārus vietējiem iedzīvotājiem, skolēniem, visiem tiem, kam interesē māksla. Arī nākamgad tiks izveidota digitālās mākslas izstāde. Turklāt Rēzeknes novadā tiks iegādāta lāzera griešanas un gravēšanas iekārta.